Sveiks, mazais klausītāj! Šodien es tev pastāstīšu stāstu par zaķīti Pēterīti. Laiks ir iekārtoties gultā, aizvērt actiņas un doties pasaku pasaulē. Pasaka – mierīgais zaķis un zvaigžņotais vakars. Reiz senos laikos, ļoti tālu no šejienes, dzīvoja mazs zaķis, vārdā Pēterītis. Viņam bija ļoti mīksti pelēki mati un garas ausis, kas pacēlās līdz pat debesu skrāpjiem. Pēterītis dzīvoja zaļā mežā, kur koku zari šūpojās vējā, un visi dzīvnieki dzīvoja mierīgi un laimīgi. Katru rītu, tiklīdz pirmais saules stars iespīdēja caur kokiem, Pēterītis piecēlās un devās uz savu iecienīto strautu. Tur viņš ķemmēja savu mīksto kažociņu un mazgāja ausis, acis, ķepas un ļipu. Ūdens bija atsvaidzinošs un dzidrs, un viņš jutās ļoti tīrs un gatavs jaunai dienai. Pēterītis ļoti mīlēja šo rīta rutīnu. Tagad es esmu gatavs visiem piedzīvojumiem, viņš domāja, kad ūdens bija nomazgājis visus rīta miegus no viņa ķermeņa. Pēterītis paskatījās uz sevi ūdenī un pamanīja, ka viņa acis mirdz kā zvaigznes. Viņš pasmējās par sevi un ieskrēja atpakaļ mežā. Pēterītis bija ļoti aktīvs zaķis. Katru dienu viņš lēkāja pa mežu, no viena koka pie otra un no viena krūma pie otra krūma. Viņam patika šķērsot strautiņus, rāpot pa zāli un pētīt katru meža stūri. Viņš pat bija atradis noslēpumainu vietu pie maza ezeriņa, kur dzīvnieki nāca dzert ūdeni. Tur viņš bieži spēlējās ar citiem zaķiem un trušiem. Taču visvairāk viņam patika ēst burkānus. Vienā no saulainajiem rītiem Pēterītis atrada kādu īpaši gardu burkānu, kuru viņš paslēpa zem lielā koka. Viņš visu dienu lēkāja apkārt un domāja par to, kā viņš pēc tam baudīs šo gardo ēdienu. Kad pienāca vakars, Pēterītis beidzot devās atpakaļ uz savu iecienīto vietu – meža skatu laukumu. Saule jau bija norietējusi, un debesis kļuva arvien tumšākas. Pēterītis apsēdās uz mīksta zāliena un skatījās, kā visapkārt parādās spožas zvaigznes. Viņš aizvēra acis un iedomājās, ka viņš varētu lēkt līdz vienai no tām. Viņš varētu kļūt par mazu zvaigznīti un mirdzēt debesīs līdz pat rītam. Bet kaut arī viņš ļoti vēlējās lēkt līdz zvaigznēm, viņš zināja, ka tas nav iespējams. Viņš nevarēja vienkārši pārplēst gaisu un lēkt līdz debesīm. Tā kā viņam patika baudīt mazos dzīves priekus, viņš izlēma mierīgi atpūsties un palikt tepat zem debesīm. Viņš dzirdēja, kā sīks putniņš dziedāja kādu nomierinošu dziesmu, un blakus neliela vabolīte klusi soļoja pa zālīti. Es esmu šeit, un es esmu daļa no šī brīnumainā vakara, viņš nodomāja. Pēterītis vēl kādu laiku sēdēja, skatoties uz zvaigznēm. Viņš atcerējās, kā dienā viņš bija šķērsojis tiltiņu, lēkājis pāri akmeņiem
un skrējis ar saviem draugiem. Viņš atcerējās, kā viņš ēda burkānus, sēžot pie lielā koka, un kā viņš spēlējās ar mazajiem dzīvniekiem mežā. Visi šie piedzīvojumi viņam bija ļoti svarīgi. Pēterītis bija noguris no visas dienas aktivitātēm, bet viņš arī zināja, ka vakarā viss ir citādāks. Kad viss ir mierīgs un kluss, ir laiks atpūsties un sagatavoties jaunam rītam. Tāpēc viņš iekārtojās ērtāk zem lielā koka un ļāva sev aizmigt. Viņš sajuta, kā viņa ķermenis kļūst smags, bet ļoti ērts. Viņš dzirdēja, kā meža dziļumos vējš šūpo kokus, un ka dažus metrus tālāk klusi soļoja kāds dzīvnieks. Pēterītis aizmiga ar domām par visiem šodienas piedzīvojumiem, sapņojot par rītdienas dienu, kad viņš varēs atkal skriet un lēkt mežā, piedzīvot jaunas lietas un izbaudīt dzīvi. Un tā beidzās šis mierīgais piedzīvojums. Tagad laiks mieciņam. Lai tev saldi sapnīši, un rīt atkal jauns jauks rīts. Labu nakti!